Jautājums mums tikai jāatgādās. Godīgam. Un ne jau tādam, kas soli godīgam, bet tādam, kas soli kaut ko reāli darīt. Pilna Latvija tādiem cilvēkiem. Nevis kaut ko, un kaut ko viņš apsolīs, un varētu, un apsolu censties darīt. Tomēr jādarīt. Tagad Latvijā politikā salīduši tie visi cilvēki, manuprāt, kas sasola. Ir taču redzēts, viņi nekā neizdara, bet jaunie jau baidās ietai politikā, ka jūs noliecinās līdz ar zemi. Manuprāt. Tu vēl esi jauna. Jā, vēl bija kad līdz vēlēšanām. Es domāju tādam, kam noteikti ir vīzija par labu Latviju nākotnē. Vismaz uz šiem 4 gadiem vēlams vēl uz vairākiem gadiem vai tāda ilgtermiņa vīzija, ka viņi redz, uz kurienu viņi ved mūsu valsti. Vīzija tāda konkrētāka, kad viņi pasaka nevis tikai uzlabosim Latvijas ekonomiku, Latvijas sociālo jomu, bet viņi pateiks konkrēti, kad jā, es uzlabošu Latvijas ekonomiku, bet kā mēs to domājam darīt, kādas ir Latvijas valsts prioritātes, ko Latvija vēlas nākotnē atbalstīt vairāk, ko mazāk. Labam jābūt tādam, kas nav saistīts ar kaut kādiem korupcijas skandāliem, kas nav saistīts ar kaut kādiem lieliem Latvijas oligarhiem un lieliem spēkiem, bet kas domā par savu valsti. Manuprāt, ideālam politiķim, ap saimnes deputātam, pirmkārt jābūt gudram, kompetentam un ar pieredzi politiķu jomā. Viņam noteikti vajadzētu būt strādājušam vismaz ministrijā, lai viņš zinātu, kā tiek veidot likuma projekti, kā tiek aizstāvēt viņu, un kas ir vispār pamatā šiem likumiskajām tiesībām un arī vajadzībām. Un noteikti arī, protams, godīgam un atbildīgam politikam vajadzētu būt. Manuprāt, labam deputāta kandidātam būtu jābūt tādam, kuram tauta spēj uzticēties, kurš tauta nekad nav pievīlis un... Tādu, kurš dod solījumus, kurš viņš var arī realizēt. Manuprāt, labam saimnes deputāta kandidātam ir jābūt pirmkārt taisnīgam, otrkārt neatkarīgam savās lēmumos no apkārtējām ietekmēm. Labam politiķiem ir jābūt nekorumpētam. Viņam nedrīkst būt nekāda aizmugures, es uzskatu, labi partija ir viens, bet nedrīkst būt lieki cilvēki. Tagad? Jā, droši. Es domāju, ka pirmais noteikti, kas man nāk prātā, tas ir, viņam ir jābūt godīgam. Patiešām godprātīgam un godīgam un atbildīgam pret to, ko viņš dara, ir jābūt gatavam uzņemties atbildību. Es vēl domāju, ka tas ir kā jāatbildz vienu jautājumu, bet vajagās tik daudz cilvēku. Jā, īstībā man diezgan liela atbildība. Es pat domāju izpētīt katras partijas programmu, jo man liekas, ka ļoti svarīgi, par ko es nobalsoju. Jo, nu jā, varbūt tāpēc, ka tās manas pirmās vēlēšanas, bet man tiešām ir liela atbildība par to, ko es daru. It īpaši šajā situācijā, kad valstī ir diezgan grūti, gan politiski, gan ekonomiski laiki, tad man liekas, ka ir svarīgi jebkura cilvēka balss. Un es gribu piederēt pie tiem cilvēkiem, kas izpēta un cītīgi apdomā, par ko viņš balsos, nevis vienkārši savu balsu atdod par labāku reklāmu televīzijā. Neklāt sakot, es beidzot sāku interesēties par politiku un, protams, prasīšu viedokli saviem vecākiem cilvēkiem, protams. Jo man ir svarīgi, ko mēs ievēlēsim. Es uzskatu, ka priekš savu vecumu es zinu pietiekam daudz šo 20 gadu laikā, lai varētu izvērtēt atsevišu politisku rīcību un darbību, lai spētu atdot savu balsu, kas ir uzskatu, ka man balsu ir nozīmīga, lai spētu atdot pareizo sarakstu un arī pa pareizajiem kandidātiem. Es arī uzskatu, ka nevienmēr viss saraksts, kas tiek sastādīts partijai, ir ideāls. Un es arī noteikti aicinu cits vēlētājuši, ka ir saraksts, pa ko jūs vēl balsot, bet jums cilvēki, ka jūs atzīmēt tie, kur jums labāk patīk, un tie, kur jums varbūt nekur ļoti patīk, tos sūtot ārā. Jo tas ir svarīgi. Es pati visticamāk vērtēšu pēc saviem ieskatiem, nevis pēc kaut kādām reklāmām, kas nepārtraukti tagad pa televīzoru iet, jo es īpaši neuzticos tam visam, ko soli, jo ir pierādījies, ka to, ko soli, to neizpilda. Tā tikai aģitēšana. Tāpēc es skatīšos internetā, skatīšos gadu garumā pēc paveiktajiem darbiem, būtībā pēc godīguma. Es uzskatu, ka, lai balsotu gudri, vispirms ir jāapstāstīt, kas piedalās saimnes vēlēšanās.
izvērtēt tīri no sava viedokļa, varbūt no savas personiskās pieredzes un pastīties, ko politiķi ir solījuši un ko varbūt izdarījuši kaut vai šīs pēdējās 9. Saeimas laikā. Un būt pilsoniski aktīviem, painteresēties nedaudz, varbūt kādreiz ar noskatīties to panorāmu, kādreiz noskatīties kādas politiskās debatas pirms priekšvēlēšanām, jo tas jau arī rada to viedokli. Lielākā daļa manu vienaudžu labākajā gadījumā aizies uz vēlēšanām un ļoti, ļoti reti kurš skatīsies kādas programmas, kādas solījumus, jo nu, es domāju, ka jaunieši nav īpaši ieinteresēti politikā, ka viņi drīzāk paklausīsies, ko vecāki saka vai nobalsos to, ko vecāki vai vecmāmiņas saka. Interes par vēlēšanām un šī atbildība, manuprāt, rodas ģimenē. Tas kā vecāki ir mācījuši, man pieņemsim, vecāki atbildīgi vienmēr gāžu gan uz vēlēšanām, gan uz referendumiem, tāpēc man tas liekas pilnīgi loģiski. Tas ir atkarīgs no paša jaunieša. Ja viņam, teiksim, acīs iekrīt tikai uzreiz vizuālais, spilgta reklāma, lieli solījumi, tad tas ir savādāk. Ja viņš uz to uzķerās, tad viņš, protams, vairāk ticēs tam,